Un jau otro gadu pēc kārtas biedrība Pierīgas partnerība un Mārups Nova doma organizē konkursu, daļdārs konkursu, kur žūrijas komisija apbraukā, iepazīstās un atbrauc vienmēr no dārzu aplūkošanas mājās burvīgās emocijās par to, cik skaisti un sakopti Mārupē kļūst arvien vairāk gan daļdārzi, gan sētas, gan māju pagalmi. Pierīgas partnerība kopā ar Mārups Nova domas pārstāvjiem devās apskatīt šos pieteiktos 7 daļdārus. Un bija dažādi kritēriji, pēc kuriem tika vērtēts, bija īpašuma kopskats, pašu iegūdījums, orķiltāte, auga dažādība, auga veselība un citi. Konkursa ir arī naudas balva. Fonds ir 500 eiro. Komisijas locekļi šogad ir nolēmuši, ka tā tiks sadalīta starp visiem pieteicējiem. Un ejot kopā ar koļa rakstu par gaidāko dārstu saņem arī lāpstu, prītīši, kas nesīs laimi uz izturību. Un, jā, un Igu, mēs ļoti aprīnojam jūsu zināšanas par augu nozaukumiem Latvijas valodā, par to, ka jūs spējat apvienot ārsta profesiju un māmiņu.